un mēs nedzirdam ovācijas. Skaļāk, mīļie draugi, ar to mēs arī apsveicam ar ovācijām, jo visu laiku kvalitatīvākais interneta raidījums ir tiešraidē pie jums, saucās ģenerāļa un Bruņa Naglas. Atgādinu, ka mēs tiešām esam kvalitatīvs raidījums, jo mēs neraidām ne no koridoriem, ne no pirtīm, vanu sistemām un Melns Frāvs arī ne no kaut kādām citām mistiskām vietām. Mums ir sava viesistaba un... Mēs runājam tikai un vienīgi par sportu, un mēs esam nežēlīgi, jo sports ir nežēlīgs, jo mēs triecam sportā naglas. Tāds arī mūsu uzdevums. Šodien mums atkal balva, pagaidām tā ir mana, bet es labprāt arī kādam to atdotu, jo mēs ar ģenerāli gaidīsim kādu interesantu komentāru vai jautājumu mums tiešraidē, rakstiet, sūtiet vēstules, gan jau saņemsim, labākos novērtēsim ar hūdī, jo kvalitāti atbalsta. Bet vispār, bet ir diezgan kvalitatīvs. Ir kvalitatīvs. Es pilnīgi jūtu kvalitāti. Kokvilni. Piežās man iekšās, piežās kvalitatīvi visi iekšā. Apsveicu ar brīnišķīgu datumu. 11. Mums 1-1. Esam, no šodien 11. Esam pie krūtīm piesprauduši ordenīšu. Bet nevilksim garumā, jo mums ir 5 smagas, vieglas, šauras, platas, sūras, naglas jāiedzen mūsu topā. Un, protams, sestdiena, svētdiena, arī tie, kuri nezināja, kas ir tenis, pat jauc to ar pingpongu, beidzot uzzināja, ka tāds ir. Un ir lielais tenis. Latvieši priecājās par to, ka arēnā Rīga ne tikai dzenā bumbiņas un kāds šķībi dzied, nu, kad ir koncerts, bet arī spēlē tenis, Valdi. Man baigi, man zin, kas man patīk, ka tā arēna tieši radīta priekš tenis, nevis priekš hokeja. Jā, nu, to var jūs, tīri uzvar mums 4-0. Ja? Nu, bet apskaties uz bildi, nu, kurš tavuprāt te ir galvenais? Nu, uz nērniem krīt šis garais cilvēks, bet tikai augumziņā, bet, nu... Nu, skaidrs, nu, svētais jūras, jā? Ja? Nu, kāds jautājums tāda atbilda, bet vēl īsumā par federācijas kapu, un kas ir, kā tas notika? Nē, nu, skaidrs viens, ka tas ir unikāls gadījums, ka mēs esam vispār spēlēm federācijas kausā, jo dabūt divus līdzvērtīgus tenisists jau nav vienkārši tādai mazā valstī, un mēs esam top 20, nu labi, tur bija pagājuši gadu divus top 20, tā kā mums vienalga, kur pretinieci ir ņemam. Vienalga pasaulē, tā kā nu, pēc tam meiteņu meistarības, bet ir tāda lieta, ka mēs esam uzvarējuši diezgan viegli. Nu, labi, viņiem nebija tur labākā tenisists Buļkova, kas ir diezgan neērti būt mums, bet mēs esam tālāk. Un tagad nāk četras lielvalstis tenis. Jū. Amerika, jā. Čehija, Vācija, nu, Beļģija, nu kādreiz bija Beļģija, ja, tagad varbūt viņi mazāk, ja, bet arī jau ir un no šiem četrām, ar šim, nu, būs izlozrīt, ne, un mēs uzzināsim pretinieces, bet kur spēlēsim, arī vēl nezinām, iespējams, kad mājās, iespējams, tur, un tas notiks aprīlī. Tātad, ja mēs uzvaram vienu no šiem valstīm, mēs tiekam lielai astotniekam. Tas nav G8, kurs atbrauc prezidenti, bet tas ir tenis lielais. Jā, tas. Ar ko ja mums jāuzsver, izcēlās šis nu, federācijas turnīrs? Ar to, ka pirmo reizi bija putni klāt, ja? Jā. Nu, ērgļi, atis slavenā ērgļi. Jā, nu, beidzot, es nezinu, kā jāpaprast, kā viņš tiek vispār tiek likts, jā, nu, vajag interesantā tehnoloģija. Nu, tas piekūns tiek piebarots, tad viņš tur skatās. Jā, nu, var redzēt, kad, cik man teica, ka ļoti daudz kļūdas tiesneši, nu, nav mums pieredzējuši tiesneši, ja domājies, mums pirmo reizi kaut kas tāda augsta līmeņa mača, nu, bija jau mums arī Devis Kauzs bija mums Latvijā, kad Ernests spēlē, bet tas nebija, bet es saprotu, ka arēna pilna. Meitenes vispār to izjūta to, nu, to līdzjūta atbalstu, jo pirmajā spēlē Aļona bija galīgi tāda mīksta, ja, jo tomēr viņa, nu, paskaties, kas tam mums ir pirmais numurs, es uzdevu tādu jautājumu. Kurš jūsuprāt Latvijas pirmais numurs, tas bija domāts tenisā? Jā. Nu, diezgan paliecinoši Sevastova, bet kas tad te mums ir? Nē, skaidrs ir viens, kad Jūras grib parādīt, ka tas ir viņa, ka viņš ir federācijas prezidents, ka viņš te ir galvenais. Nu un viss, nu meitenes redz, paldies vēl Stāpenko viņa trešo vietu. Nē, tas ir ļoti zīmīgi. Starp citu runājot par mājas sienu atbalstu, jāatzīmē, ka Sevastova intervijā teica, ka beidzot esot uztraukusies pirms spēles. Nē, nu klausies, viņi nekad jau meitenes nav spēlējuši, ka viņas atbalsta. Iedomājies, tu brauc turnīros, tur 5, varbūt 10, varbūt kaut kādi cilvēki tev atbalsta. Ja? Bet te atbalsta visu arēnu. Un arēnu. Un tev iedod papildes motivāciju, nu tev kaut kur nolaižās rokas. Pēc tam tu paņem un uzbļauj tev pā. Bet neskatoties to, ka meitenes izcīnīja uzvaru un pienāktos viņām naglas, ne.
Mēs gribam paziņot, ka Latvijā tenisā ir jauna pirmā rakete. Ernest, piedod, tu esi ārpus. Visa mums ir Juris Savickis. Tātad šī nagla par cik otrā vietu kopējā vērtējumā, bet tu esi mūsu pirmā rakete šobrīd. Tātad šī pirmā nagla šodien ir tenisa, pirmajā raketē Latvijā. Redz, viņam ar Dinamo neiet, ja? Bet nu, tenisā viņš var šobrīd parādīt sev. Juri, pirmā nagla. Tavējā. Kamēr es te pierakstu par, nu, ko tu mēs piešķiram šo prēmiju, turpinām ar kādu interesantu, amizantu cilvēku pasaulē sporta, tā teikt, sporta lauciņā, kurš varbūt nav tik vairs aktīvs tajā, ko viņš prot, bet daudz kurš citur. Viens no Valda mīļākajiem treneriem, José Mourinho. Nekad viņš man nav bijis mīļākais, vienkārši viņš ir tik ekstravagants, ka par viņu var parunāties. Jā, pastāsti. Nu, skatāmies, kā viņam gāja, viņš nabadziņš, ko viņš darīja, teiksim. Opa! Jā, bet, nu, visi, kam negadās, ja? Jā. Lai, bet, interesantākais tas, pēc tam, ka KHL paņēma un aizliet šādu video rādīt vispār pa televīziju. Tad tu iedomājies... Kāda vispār tur tas funkcijas ir? Nu ir, nu ko, nu pasmējās visi. Ne, bet pastāstīsim mūsu skatītājiem, tie, kur nav tikuši līdz, ka tas ir KHL, tas nav NHL vai kā cits. José Mourinho pārcēlies ir uz Lielo Krieviju, iemet šo te... A tevi versija kāpēc? Simbolisko. Es domāju, nevarētu teikt, ka viņam naudu pietrūkus. Ne, bet varbūt naudu. Viņš jau meklē jaunu dzīvesvietu. Tāpēc, ka ir problēmas attaisīts daudz kur citur. Nē, nu un tagad es domāju, viņam, ne tikai viņam, bet arī Nu, mēs varam paskatīties, apskatīties. Jā, José piedāvāt trenēt cietumnieku izlases. Nu, jā, bet viņš pats ir cietumnieku, viņam arī pašam pasniedz, kāda izlase būtu izvērtas. Tad, nu, tā teikt, paskatrosim, šie ir visi tie spēlētāji futbolisti. Kuriem ir problēmas ar likumu? Ar likumu, jā. Tā teikt, sliktie zēni. Nu, jāteic, ka īsti daudz nav pazīstam. Nu, es pazīstu Neymaru, Messi, Ronaldo, Sančius, Marcelo, Alonso. Principā 11-nieks gatavs. 11-nieks gatavs. Par to mēs... Bet apsties, kāda spēlētāja? Zelta bumba. Zelta bumba. Pieckārtējā. Zelta bumba. Jā, pazīties, Neymars. Nu, Dimari arī nav pēdējais. Marcelo, jā. Mascherano, viss ārprāts vienkārši. Ne. Nu, ko tas nozīmē? Pārāk daudz saņem un vēl grib pievākt bišķiņa šķūrīt. Ne, tas skopums nenāk viens, skopums nav kopā ar stulbumu. Nevar samaksāt, tā teikt, tos nodokļus visu, bet Valdis, pirms mēs slēdzāmies klāt mūsu īpašiem raidījumam, gribēja uzsvērt par to, cik svarīgi ir pateikt, kāds ir trenera algas un kas ir paradoksāli. Nē, te ir spēlētāja algas, apskaties, cik saņem mēnesī. Tas ir mēnesis. 8 ņimoki. 8. Ronaldo 4, Griezmannam 3 un tad viss iet uz leju. Mēnesi un bet 8, tas ir ārprāts, kurš ap 100 miljonu gadā. Nu, bet futbolists. Bet interesantākais tas, no Mourinho vairāk nav tur sarakstā. Galvenais ir Diego Simeone, kurš visiem ar 3 miljoniem priekšā un pāriem tur knap miljons. Ja? Tad tas nozīmē, ka kāpēc Atletico maksā Diego Simeone par tādu naudu, mēs nesaprotam. Nu, pagaid, tu nesaprot, bet paskaties, viņi spēlē diezgan cienījām. Nu, spēlē cienījam, nu mēs vēl parunāsimies, kā viņi spēlēja pret Madrides Reāli, ja? Kurš tur bija vainīgs, tas būs vēl tālāk, ja? Bet skaidrs ir viens, tur naudiņu pelna nemazu. Jā, bet nu kā jau mēs pieminējām, nu, kas viegli nāk, negribas viegli atdot. Tāpēc šajā gadījumā ņemot vērā, ka bija slidens laiks, šo nedaudz ierūsējošo naglu mēs piešķiram slidenajam trenerim. Jā, nu viņš, man liekas, ka viņš tā nokrits nekad nav. Zin kā, man patīk, ka, ne, man patīk tas, ka nu, ja viņam neiet nekā trener karjerā. Nekā žurnālistam. Jā, un vēl viņš nokrīt, nu tad pa viņu var pasmieties tagad, kam jau nu gribās. Bet interesantākais ir tas, kad viņa bijušā komanda Chelsea, nu kur viņš tomēr pacēla, zaudēja 0-6. Un tur arī krēsli lūzīs. Jā, un tagad jau un visiem rāda video, kad viņš jau rāda, ka nu, varbūt viņš trešo reizi uz Chelsea varētu ir. Jā, nu, tā gubi, bet tas ir kājiņas, vai man uz Chelsea. Tur kā 0-6? Bet tur jau ir problēma, ar, es domāju, ne tikai ar Chelsea, tur ir ar īpašnieku Abramoviču. Tam arī tur drīz iebraukšana būs aizliegt, un iespējams tur tiesas process būs pret viņu. Es domāju, Chelsea arī nav tie labākie laiki. Bet, nu, tādi dzīvi. Es jau domāju, ka Mourinho vēl dzīvo nevis uz nopelnītās algas, bet nu, viņam koncentrācijā, ko viņam samaksā. Viņam tā nav. Es domāju, viņš neskaita viņu. Labi. Lai labi iet arī trenējot šo īpašo izlasi. Dodamies tālāk, kāds sporta veids, kas varbūt Latvijā dažiem neizsaka pilnīgi neko. Jāteic, arī man tas tā nedaudz nu, maz interesē. Bet Valdis spēja iedvest šim sporta veidam dzīvību. Runājam par vienu no
pat man kas skatītākais sports veids Amerikā, Superbowls. No, jā, jā, jā. Bet Ronaldo pateica ļoti labi, a kāpēc jūs saucat viņu pa futbolu, ja tur nespēra kājām? Jā, jā, nē. Nē, viņš, tas... nē, viņš to pateica, jā, tāpēc, nu, ko mēs redzam, Toms Brēdīs, jā. Īpaši un, par šo... Jā, redzam, mēs seši, un visi teikt to, seši tituli. Tad šie komandai. Jā, nē, viņam. Viņam, viņam seši tituli un ir trīs šobrīd trīs cilvēki no pazīstējiem, tas ir Karims Abdulls-Džabārs seši tituli un Michaelam Jordanam, Jordanam, kur visi pazīst. Un tagad ir Toms Brēdīs, nu tad viens otrs saka welcome back, ja, tā, tad, Bet viņam skaidrs sešni ir diezgan simbolisks. Pastāst par to? Jā, bet baigi interesanti, tas sešinieks izrādās ir viņam arī vēl liktenīgs. Viņu nodraftēja sestajā raundā. Tas ir zem. Jā, nu, sestais rauns, un izstāstīšu, nu, es nestāstīšu to visu stāstu, kā viņam tur universitātē gāja, cik viņam grūti, Michigans, kā viņš tur kļūpa. Bet kas uzrakstīs grāmatu? Bet jā, jā, bet, nē, nē, bet tas stāsts viss ir skaidrs, bet drafta dienas. Jā, viņš tagad, nu, pirmais rauns nav, otrais nav, trešais nav. Un viņš tagad, nē, nē, viņš tagad domā, nē, nu, skaidrs, man jau vairāk tur ceturtais, piektais, nē, es aiziešu ar suni, pastaigāties ar tēvu, jā, un izgiet baigo riņķi, atnāk apakaļ, sestais rauns, un arī viņš vēl nav. Viņš teica, nu, un tā viņi nodraftēja uz sesto, New England Patriots, jā, un tas bija cik gadus, tur 20 gadus apakaļ, neteiksim, jā, un tagad iedomājies, Viņš ir paņēmis seši tituls, viņš ir pats titulētākais, nu, varbūt pats titulētākais quarterbacks, labi, tur Montanam no Dallas ir 4 no 4, ja, viņam ir no 9, viņš seši. Ir 9 finālos bijis, ja, un sešis ir paņēmis, bet var pateikt vienu, ja, ka nu, teiksim, viņa tas kredo bija ne jau talants, bet nenormāla mērtiecība un nenormāls darbs. Viņš strādāja un vēlreiz un ticē, un vēl viņš tagad strādā 40 gadus, un vēl viņš grib vēl ņemt tituls. Viņam nav latviešu asins? Nē, es gribētu visiem skatītājiem un visi tie, kas skatās, paņemt Tom Brady biogrāfiju un parādīt, ka vienalga, kurš sapnis, var būt reāls. Ja grib uzcelt māju, vajag celt, ar to tu gribēji teikt. Jā. Runājot par to, kā viņa atzīmē bija liels svinības, ja? Nu kā, nu iedomājies Boston, ja? Boston jau viens svinības izciet. Šogad, jā. Jā, tas bija Bostons Red Sox beisbolā. Jā, beisbolā. Nu arī pēc kaut kāda laiciņa ir uzvarējuši. Tagad otra Bostons komanda. Superbola New England Patriots, ja? Nu un paliek Boston Celtics un Boston Bruins paliek. Ja? Tad, kas tad citi tu play-off? Jā, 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 jau ir, es atceros, ka Pittsburgh bija vienā gadā vienējuši, un pat varbūt Pittsburgh bija vinnējis gan hokeja, gan amerikāņu futbolu. Tā kā divi jau tituli vienai pilsētai ir nenormāli daudz. A kur nu vēl, ja vēl kāds vēl paņem? Nu, visi teiks, ka Celtics un Bruins nebūs, ja? Nē, bet tas ir interesanti. Es varētu iet viens LV un uzlikt tā teikt klikmi. Nu, ā, ot, vajadzētu, jā, ļoti labi. Šādi mēs varam piedāvāt, ka pēc, ne, mums ir kvalitīvi atbalstiņi, kāds varbūt noriskē un izceļ lielo piķi, klausieties, bet tas nav bieži. Pittsburgh nekad nevarētu paņemt četru šo basketbola komandu nav. Nu, jā, bet viņiem ir trīs, nu, beisbola ar viņiem nav slikt komandu. Mēs turam, ceram, ka izdosies. Iesit nagli par Tom Brady. O, jā, pa sesto, sesto. Jā, bet man liekas, ka viņam nav mieru, viņš grib to septīto. Nē, tad dosim lielāku viņam. Jā. Lai pietiek spēciņš. Bet, ja domājies, nē, viņš pateica, nē, viss gaidīja, ka viņš pateiks, kad es viss beidzu, bet viņš nebeidz. Arī tad viņam vajag septīto. Bet viņi ir traki. Viņiem, ka viņiem piec vajag sesto, ka vajag sesto, tad vajag septīto, ka vajag septīto, un tā līdz. Nu kā, viņam bija sestais, viņš paņēma sunās, gāja pastaigāt, domā, kāpēc nevar būt septītais. Seši tituli, super, bet amerikāņiem patīk tas laimīgais stāsts, ne? Nu, no nekur jums par kaut ko. Nē, nu ir stāsts, nu viens ir tas, ka tu esi jau piedzimis talants, un tu eji baigo ceļu, kā Michaels Jordans, tur olimpiskais čempions, tur nodraftēts uz Čikāgā, tur tā. A šeit Čālis vispār tiek sastāvā. Viņš kaut kāds ceturtais quarterbacks vispār vai tur vai astoņi vai cik tur seši bija sastāvā un Čālis beigās apsties, kur viņš ir. Jā. Esam citu Michaels Jordans, kad mācījās Ziemeļkarolīnā, arī stopē, lai tiktu uz augstskolu. Jā, nu skaidrs. Jā. Labi, metam pie Miles Bradley, nav mūsu darīšana, lai viņam labi iet. Dodamies tālāk, kas mums, mēs, protams, zinām. Ja mēs pieminējām pašā pirmajā naglā, ka ir ērgļats, tad futbolā tā, nezinu, tur ir aklo saiet. Pat pie tā viskai kameras, mēs saucam to par var. Pieminām nedaudz El Clasico, jo tur... Nē, El Clasico, bet bija Madrides. Madrides derbijs. Jā, nē, vispār, starp citu, šonedēļ sākās Čempionu līga. Un pirmoreiz vēsturē būs vars.
Jā, nu, pirms tam nebija tik daudz strīdu, ja pasaules čempionātā bija, un tagad beidzot būs ar otrdien varēs redzēt, kā strādā. Bet kur ir problēma? Mēs redzam šeit trīs epizodes, kurā Madrides saitā uzlika, trīsreiz kļūdījās. Un kur ir problēma? Problēma ir tas, ka tas tiesnes uz laukumu neskatās tu, viņam tas neinteresē. Sabiet, kas ir, ar ko vispār spāņu tiesneši izvēlē? Ar debilismu. Viņi jau gadu gadiem es skatos spāņu futbolu, un viņi ko dara? Viņiem nav vajadzīgs vārs, viņiem ir sava galva. Jā, si, senior debilismo, no futbolu, jā. Nē, un saprot, ko es gribētu teikt? Es teikšu tā, ka var jau visādas tehnoloģijas izdomāt un rādīt, bet jā, Tas tiesnes neizmanto viņa, jo, piemēram, kas šodien ir televīzija? Televīzija kā? Ir moments uzreiz parāda no trijām. Nu, mēs, kamerā, tu skaties, jau roka, kāpēc pendela nav? Man arī profils tūpēc. Tas tiesnes saka, nē, nav nekas. Un viņš ir tas galvenais. Nē, viņam var pateikt, Ausi. Vecīt apskaties. A, viņš saka, ejiet jūs lipā, ja? Es redzēju, ja? Jā, nē, nu redz, lipā, nu, bet iedomājies, vēl šādi momenti, ja? Viņam arī tagad, nu, ko vēl vajag? Izdomā varu vai ērgļats, bet vēl redzi kļūdas. Un vēl ir tik daudz kļūdas vēl, un ceļš Spānijā, es nezinu, tur kaut kāds īpašs, tie tiesnešiem ir kaut kāds īpašs. Es pasakot līdzi, es esmu par to, lai video tomēr būtu, jo mēs paņemām nedaudz kaut kādu Nē, nu mums ir ļoti, okay. nē, nu mums ir ļoti interesanti, bet arī futbolisti, iedomājies, viņi tur skrien viens moments mačā. Un to paši tiesnes kļūdās. Pendāli iedod, neiedod. Jā, un viss. Es esmu par to, lai būtu šis, jo man šeit tad mazāk tēlo, mazāk sten, mazāk traumu. Plus, ja mēs paskatāmies hokejā vismaz KHL, kad pieprasa šo atkārtojumu treneris, tas samazina. Nu jā, bet tur arī, mēs par hokeju vēl apkārtojumu parunāsimies, tāpēc, ka tur arī KHL bija ļoti daudz strīdu. Atceramies ar Rīgas Dinamo, cik bija. Cik ieskait, cik neieskait, jā? Jā, bet, ne, bet arī tur, es domāju, ka tomēr Nu, tā iniciatīva ir rokā tomēr tam galvenam tiesnesim. Un tie galvenie tiesneši ir tie, kas pieņem tos pēdējo lēmumu. Labi. Viņš, nu, es tāpēc, tāpēc es gribu, lai tas vars beidzot sāk strādāt. Vars dabūs šķībo naglu, ja? Jā. Bet, Valdi, kamēr mēs jau te nedaudz esam futbola tēmā iekšā, pieminē, ka Čempionu līga sāks. Tavs mazais rezumē, kas tur būs? Nu kā, nu, Manchester United Park Saint-Germain rītā, ja? Nu, tas būs saules. Nē, jā, Neymars traumēts, Cavani traumēts, skaidrs. Nav variantu. Nē, atkal, kur ir Neymars, tu mēs jau pagājušreiz runājam, tur ir traumas, ja, un atkal, es domāju, kas notiek. Nu, Manchester United ir vienkārši spārnās. Nu, pagaidām. Viņi lido. Kā Mourinho aizgāja, viņi sāka lidot. Tā kā, es domāju, šeit nekāda lielā cīņa nesanāks. Nu, vismaz no tā, kas notiek šodien, kā viņi spēlē. Līderu nav, jā, nav uz ko uzlikt arī taktiski, jā, un, bet savukārt Manchester ir ieskrējusies. Nu, tur iet vai Pogba, 10 spēlēs, 8 vārdu, 6, nu, tur ir Mbappe un Šmappe un visi tie dos vaļā. Būs labi, es domāju. Nu, vēl jau Liverpool Bayern, jā, tas jau var būs ka Kapiņš. Super. Jā, spēle, jo Bayernam ar šogad neiet spēle, bet Nu, zini, es teikšu, kā saka man labs draugs, kāds pa ļipu dabūs, ja? Kāds pa ļipu dabūs, jā. Tā kā skatāmies, sakojam līdz Čempionu līgā, skatāmies, vai būs var, vai būs nevar. Šo te mēs naglu dodam varam par to, ka viņš nevar. Nu, es ļoti ceru, ka tie tiesneši, kas tiesās, vairāk izmantos varu. Jā, un atcerieties, ja jūs skatāties futbolu Spānijā, tad spāņu tiesnešiem ir diagnoze no Valda. Jā, ok, mēs dodamies tālāk, un vieno skaistākamiem lietām atkal mēs nevaram apiet hokeju, jo hokeju šoreiz mēs gan slavēsim, gan atkal, protams, iesmiesim. Sāksim ar mūsu jau Klasies, pašu cita, ar mūsu jau gladiātu. Jā, apskaties uz čalu, jā? Čals atnāk un... Bet forši, kad iedeva pa mūtu, viņš veikās arī virsu uzkrit. Man patika tās. Prieks pa Bļugeru. Reku, viņš, es... reku, viņš te augšā saķēries. Jā, jā rakstīs Bluger. Jā. Bluger. Blue, tā kā zils. Blue Eger. Eger, jā, Eger ir visi. Jēgers, Jēgers. Es pazīstu dažs Jēgers ar uzvārdu, tie visi dod iekšā. Brāsies, malads, sit, paskaties. Un tas garām, un skaties, kāds spēk paņemies. Parteri, parters. Parter, un tagad viņš varētu pēc MM tiem noteikumiem daudzīt. Sist, jā, ar elkonīt, ar visu. Kamēr tas pa lecīt, jā. Bet cepur nostē. Un nav jau tā, ka tikai kaujas arī punktiņas paņem dažus. Nē, nu man prieks, ka Balcers ar Bļugeru mums vēl hokej, kā saka, vēl kaut ko, nu kaut kādas pozitīvas emocijas dod, ja? Gan viens, gan otrs. Un interesantākais ir tas, ka viņš arī pateica, domāju, ka visi jau būs Latvijas izlasē. Visi jau gribēs viņu redzēt, un es domāju, ka hokeja mājas būs pa vienu nedēļu vēlāk, un tā kā viss šie čaļi būs, un play-off zonā, es domāju, Senators netiks, Balcers noteikti nu, tas, būs, Girgensonam arī problēmas, nu, un tagad ir Bļugeru zem jautājumu, ja? Bet nezinu jau viņu to nākotni,
Bet nu, viņš sevi parādīs. Sevi parādīs nu, puikas ir jauni un arī pateikuši, ka uz izlases dosies. Tā kā... no, jā, bet man interesē vēl viena lieta, ko nesen mūsu kaimiņš izdomāja. Putins, ja, kad pateicis ir... O, nē, viņš ir pateicis KHL federācijā. Dariet, nu, taisiet, nu, dariet tā, hokeja federācija. Jā, jā, dariet tā, lai mūsu jaunie hokejisti nebraukt prom uz NHL. Ko tas nozīmē? Šogad iepriekšējā bija visvairāk nodraftētie krievu spēlētāji. Tad viņi brauc ar vien vairāk, nu viņi to tirgu aizsargāt nevar. Tad kas jādara? Back in USSR. Jā, ja budīti, tad back in US un dzels priekškars tanks nokrīt. Nu, bet citu variantu nav. Tad ko viņiem darīt? Tu pasaki, ka tas ir normāli tagad pateikt jauniem talentīgiem nē. Nu, bet tagad ir divi, nu, viņi, nu, redz, no vienas puses, kāpēc viņiem ir beidzot izvedējuši KHL un tur lejas līgas, tad jaunie var attīstīties. Viņi attīstās, iet tur KHL, un viss, a kur tālāk? Tālāk viņš... ir NHL, a ko tu tur spēlēs? Nu, apsties, Kovaļčuks sāks, nu, atbrauc, kāds viņš tikai aizbrauc uz Los Angeles, tur ņirds pa viņu visu. Tad viņš ir pazaudējis meistarību, ja, tur visu. Visu viņš ir pazaudējis. Nu, viņi nav nekā no hokejista. KHL priekš tādiem nu, super talentiem nav ko darīt. Dacuks saka, es nākošu gadu varbūt aizbraukšu vēl Detroitā uzspēlēšu. Iedomājies, 40 gadīgi brauc spēlēt apakaļ. Ja? Nu, jā. Mēs atceramies, tāpēc, Helmuts 38 gados aizbrauk. Jā, tas jau likās ārprātīgs kaut kāds notikums. Bet mēs nevaram nepaslavēt mūsu draugu Putinu kungu, jo viņš ir pacēlis tā teikt, prēmiju. Griestus par iegūtu olimpisko zeltu. No 32 tūkstošiem līdz 52 tūkstošiem. Pa 20 štukām vairāk. Nē, stipendija. Tā ir stipendija. Jā, un paskaties, kas šitas pa draugs? Zubkovs. Tas ir Melbāra draugs, kas ir vinnējis tiesu. Un Krievijā. Jā, un viņš saņems to stipendiju, tāpēc, ka viņš ir vinnējis tiesu un nevis olimpiādu. Olimpiāda viņam zeltu noņēma, jā. Tā, nē, es piešķiršu šo te mazo nāgliņu, tādu klupjā nagliņu, bet tā nagla būs mūsu dāsnajam kaimiņu prezidentam. Jā, nu, viņš... Es tā arī nosaucu dāsnais prezidents. Jā, bet iedomājies, viņš tā, viņš izdomā uztaisīt olimpiādu, aizbrauc, no... Oh, tev tagad neiet tev, viņš būs dusmīgs klausies. Klausies, duši un... Labāk neliec. Maina. Bet viņš ieraudzīs... Man liekas, ka mūs noklausās. Spēc dienas atbrauks pie tevis ciemās. Dosim bļugaram pa sišanu. Nu, vot pareizi. Nē, par to, ka viņš... Ne, paskaties, tā bija spiega nagli. Juhaidī. Valdi, liekam pie malas nav, man palika vaila. Es tikai labu šobrīd. Bet tavs īsais verdikts par to, kas mums jāredz šonedēļ. Pagaidiet, vai ir mums kāds ātrais jautājums, par ko mēs gribētu... Ir. Lūdzu, davai. Ir. Māris Mucinieks uzreiz ar diviem jautājumiem. Oh. Viens ir par mūsu pirmo tēmu šīs dienas Ostapenko. Vai viņi atgriezīsies savā iepriekšējā līmenī, jo patreiz ir tālu no savu demonstrētā sniegumu, kādu skatījām pirms diviem gadiem? Vai nevajag varbūt piesaistīt psihologu, lai sakārto galvu? Nu, es zinu, kad... Valdzi! Nē, nu, es viņu vēroju ilgi, un es domāju, ka viņa problēma viņa galvā. Principā tā meistarība jau nekur nav pazudus, bet cik grūti pēc traumām ir atgriezties apakaļ topā, to mēs redzam arī pēc Ernesta, pēc ļoti daudz piemēri. Es domāju, ka viņai tā, viņa ir jau vinnējusi, un viņa grib vēl vinnēt, bet tas, ka viņai tas raksturs ir tāds eksplodē, viņa ļoti eksplodē pēc katras. Lamā māma to viss, bet viņa tā grib uzvarēt, ka viņai tās emocijas nāk ārā. Skaidrs, ka viņai vajag pacietību. Un trakākais ir tas, ka viņa nevar atrast savu treneru. Nu, patstāvīgu treneru, kurš viņu var iespaidot tā, lai viņu atgriezt atpakaļ. Gan psiholoģiski, gan fiziski, gan tehniski un tā tālāk. Tātad lielākā problēma nav treneri. Jā, un es gribētu arī paskaidrot dot mierinājumu visiem sportistiem. Ja Valdis jūs vēro, tas nozīmē, ka viņš lūr. Viņš ir vērotājs. Nejaukt, jā? Jā. Mucinieku kungam ir vēl kāds jautājums? Jā, Mārim ir vēl viens jautājums par Kuruc šoreiz gan. Oh. Šoreiz par basketbolu nemaz nerunājāt. Šodien beigās... pirmā reize, ka par basketbolu. Jā, mums ir vēl 5 minūtes, ja nu kas, tad varam vairāk arī par basketbolu. Nu. Tātad Māris vaicā, vai Kurucam nebūtu laiks atpūtai, jo pēdējos divos gados viņš ir ļoti maz spēlējis, ka nesanāk pārslodze, kā arī traumas tā rezultātā. Citu Māris pareizi. Nu, es domāju, ka tā... Versija jau virmo visur, jau apkārt tas par to, ka Čals vienkārši ir, nu viņam tās spēles ir pa daudz. Tagad vai viņam šitas nedēļas atvaļinājums nāks pa labi, kaut gan tur ar būs debitanta spēle, tur ar sevi jāparāda. Var redzēt, iniciatīvi pazudus,
Nu, viņš ir vienkārši izlaists gaisa. Jautājums, kur viņš uzņems enerģiju, lai nospēlētu to, jo komanda ir play-off komanda. Jā, un viņa, bet viņš ļoti labi nāks apakaļ Krābe, ir apakaļ Leverts. Un es domāju, kad iespējams, ka viņš arī pazaudēs vietu pamatsastāvā, kad iesāks spēlēt. Un viņš nāks no maiņas, un iespējams, tad viņam tā atbildība sevi nebūs tik liela. Un viņ ar, nu, viņš varēs kaut kādu sevi... Nu, ir vienkārši daudz jātrenējās. Nu, mēs varētu būt kopīgi. Bet trauma, tas ir fakts, ja. Tad uzreiz pēc noguruma nāk traumas, ja, un no tā viņiem vajadzētu visvairāk. Teic Valdis, bet kā varētu atgūt enerģiju? Es domāju, ka latvieši varētu sūtīt paciņas viņam. Ar rupmaizi, medu, ne, tas palīdz. Ja, kur tu pēkšņi katru dienu atsūt Bruklinā zemenes, visu saldētās? Tu domā, ka tur nav nekā? Es domāju, ka to vajag. Es pirmkārt arī gribētu paslavēt Māri, ja tu biji Māris, pareizi. Māri, tev pienākas šīs hūdīs. Ir vēl kādi jautājumi? Nu, pagaidi, vēl jau mums ir 4 minūtes. 4 minūtes vēl ir, var uzdot vēl pēdējos jautājumus. Ja nu kas, tikmēr pastāstiet, kas tur jāskatās. Nē, tad mēs skatāmies Champions League, atgādin, tas ir ļoti, ļoti, ļoti jaudīgi. Atgriežoties vēl nedaudz par Ostapenko. Viss būs kārtībā. Meita jauna... Nē, nu paklausies, Ernests jau vēl ir... Nē, Ernests vairs nav visovicks. Nē, nē Ernests jau spēlē. Un Ernests tik pamatturnīrā, kas tik forši. Jā, jo tur es saprotu, noslimoja tur kaut kas. Tur kaut kas vēl, es nezinu, vai viņš ir vai nav. Ir, jā, esot šorīt, šorīt pateic, būs, ir pamatturnīrā. Tad mums jau vēl ir Ernests. Un Ernests jau nav, ir normālā formā. Labā. Un es domāju, ka viņš, ja viņš tā spēlēs, izsitīsies kaut kādās kārtās ārā, punktiņi būs, pamatturnīros tiks, varēs izspēlēt. Tā kā, es gan pārdzīvo, ka daudz... Es domāju, mums ir gan Ernests jāskatās, jo es saprotu, tagad arī Dohā būs turnīrs, meitenes spēlēs. Bet skumjā ziņa tā, ka daudz nemetīs. Nu jā, nu, All-Star Games, pareizi. Nu tad All-Star Game'ā piekdien ir tā saucamā debitanta izlases spēlēs. Nu redzēsim. Es nedomāju, ka tur Radionam būs ļoti liela loma, bet tur ir galvenā loma būs Dončičam. Kurš tagad ir, mēs visi skatāmies Dallasu. Mums interesē Dončič. Ja? Viņš atkal apspēlē Portlandu, viens pats atkal apspēlē. Mēs runājam tikko par Kuruc, bet Dončič iepriekšējos 4 gados ACB līgā nebija gūs tik daudz punktus, cik šobrīd NBA 50 spēlē. Nu, tas ir skaidrs. Viņš ir brīnums. Kuruc šodien ir brīnums, un tāds gadās vienreiz, tas ir super talants vienkārši. Teiksim, nu, es nezinu, viss tās iepriek, divas komandas, kas nenodraftēja viņu, nu, tur viss ņirgājās tagad, nu, ka vajadzēja viņu nodraftēt Dončič, bet apsies, Dončič ir, nu, man viņš ar pārsteidz. Nu, jautājums, viņš nospēlēs sezonu un cik viņš nospēlēs, man vienīgais uztrauc, ka viņš pa ātri ir iesācis, bet, nu, viņam tas ķermenis ir nevis tā kā 8-20 gadīgam, bet kaut kam 30 gadīgam. Izmaties, kāds var pārsteigt Valdi? Nu, nekas, kāds var izdarīs. Dončič, arī tev varētu iedot mazu nagliņu šodien par to, ka tu spēji pārsteigt nu, Valdi. Nu, balvo, dosi? Jā, Valdi, Māri, neskaties, kā arā ir plusi un ziema ir nedaudz pamukusi, tā teikt. Nē, bet kāpēc? Gar jūriņu paskriet, baigi farši būt? Labs, ļoti labs, iesaku. Viens LV. Bet baigi labā kvalitāte tev. Katons, katons. Tā ir dāvana mucniekungam. Paldies, ka jūs skatījāties. Mēs, Valdi, dosimies roku rokā skatīties dažādas sporta veidus atsevišķi. Jā, un tiekamies jau pēc nedēļas atkal. Rakstiet, mīliet mūs, ienīstiet, jebko naglu dabūsiet. Labi.